Sveiki! Mani sauc Jūris Latišēnaks. Šodien gatavosim Vietnamas tādu bujona ēdienu po. Izmantošu bujonam lielo pribiņas, jo uzskatu, ka priekš bujona viņas ir vislabākās, jo viņas iedos bujonam sātīgumu un bagātāk garšu. Sagriezīsim sīpolu priekš bujona, ingveru. Apcepsim sīpols. Ingveru, ķiploks, kanēļas tandziņas, anīsa zvaigzni, krustnagliņas un koriandra sēklas. Lai bujonam ir tāda garša buķa daudz bagātāka. Tā, kad garšvielas un sīpols ir sacepies, liksim klāt krāsti izceptās lielo pribiņas. Ar visu gaļiņu. Principā var vajag pārliet ar ūdeni, bet tā kā mums tas viss process ir tāds ātrāks, man ir viegli novārīts lielo bujons. Un šis lai kādas minūtes 20 tagad pavārās, bet mājās labāk, lai pavārās kādas 2 stundas uz ļoti mazas liesmiņas. Pieliekam klāt 50 ml sojas un 2 ēdamkarotas zivju mērces, lai pilnīgāku garšu. Rīsu nūdeles liekam iekšā siltā ūdenī, lai viņas uzbriest. Un tālāk griezīsim dārzeņus un zaļumus. Sāksim ar puravu, tālāk čili, sagriežam lociņus, tagad sagriezīsim baziliku. Šis ēdiens diezgan atbilstošs mūsu pavasarim, kad nevar paredzēt, kad būs silts, kad augsts. Šis ēdiens tāds ar pavasara svaigumu, bet atgādinājam par augsto ziemu, lai sasildītos. Vietnamiešiem ir ļoti populāri sadalīt ēdienu elementos, kas ir zeme, gaiss, ūdens un uguns, ko viņi arī katrā elementā ir tā kā pieskaņojuši kādu konkrētu produktu. Un radot ēdienus, viņi izmanto visus 4 elementus, lai ēdiens būtu interesantāks un garšīgāks. Jo viņiem tā filozofija ir tāda, ka ēdienam jāsatur visi 4 elementi. Tāpat viņi arī krāsas ir sadalījuši elementos, kas viņiem paši populārākās ir dzeltena, sarkana, melna un balta, ko viņi mēģina ievietot visos ēdienos. Tagad viņi būs viegli uzbrieduši tajā siltajā ūdenī. Galvenais, viņus nelika karstā ūdenī, jo tad viņi momentāli pārvārīsies. Un pie pašas pašniegšanas ieliksim verdošā bujonā un tad viņas minūtes laikā būs jau ļoti labas, mīksts, garšīgas. Tā, vēl priekš pasniegšanas sagatavosim laimas čēlītes. Kad bujons pareducējies un ievārīsies garša, mēs noliejam visu lieko. Liksim klāt puravu un čili un laimas čēlītes. Tagad mēs pieliksim klāt lielopu fileju, bet principā šai zupai var izmantot arī lielopu šķiņķi vai arī kādu muguras gabalu. Viss ir atkarīgs, cik ilgi jūs to gaļu pavārīsiet. Ja jūs gribat, lai tas zupiņa būtu ātrāk pagatavojama un uz sitienu tādu, tad labāk izmantot fileju, jo viņa būs mīkstāka gaļa un principā 5 minūšu laikā gatava. Pieliekam bujonā rīsu nūdeles. Ļoti svarīgi, lai viņas nevārās ilgāk pa 2 minūtēm un jau liekās uz šķīvja, jo savādāk viņas izšķīdīs. Liekam šķīvju nūdeles. Bujona ar gaļu. Pārbaram ar zaļumiem. Un pavasarīga ziemīgā zupa gatava, lai labi garšo.